Skutelis ir studijā. Katra cilvēka uzbudinājums ir katra cilvēka paša bēda. Bet, kas loģiski turpinājumā, žurnālisti ap šo gadījumu sacēla pamatīgi jazgu, uzbrukot slimnīcām un arī veselības ministrijai, uz ko pravietis Belēvičs atbildēja, ka žurnālisti ir izpūtuši preses pīli un meitenes tēvs esot cietis no pilnmēneses iedarbības. Līdz ar to, ignorējot faktu, ka tagad nav pīļu sezona, visu putnu aizbildnis Belēvičs sāk pīļu, precīzāk preses pīļu medības. Taču publiskā pārvaldes komunikācijas eksperte Līga Mirlina saka, ka gadījums jāizvērtē veselības inspekcijai un ministram, apsteidzot tās pārbaudas rezultātus, ar šādu vērtējumu klajā nākt nevajadzētu. Jāatzīst, ka šis nav viegls laiks Latvijas slimo avju ganam, Belēviča kungam, un lai viņš neatslāptu ne uz brīdi, ģimenes ārstu asociācijas padomes loceklis Pauls Princis vēl pajautā lūko. Man personīgi interesē, kā ministrs redz vispār situāciju kopumā, vai viņš atzīst, ka šobrīd valsts veselības aprūpas sistēma ir bankrotējusi, ka faktiski visa veselības aprūpas sistēma ir kļūst neefektīva. Bet labā ziņa ir tā, ka partijas biedri savu mocekli vienu pašu nepamet. Runājot par veselības ministru, Augusts Brigmanis saka: protams, ir dažāds vērtējums. Organizācijas vērtē dažādi. Domāju, ka drīzumā ministrs nāks klajā ar risinājumiem, un jāsaprot tas, ja ne viņš, tad kas? Un vai tas, kas nāks vietā, būs debesu tēvs un glābējs? Tas aptuveni šādi runāja Brigmanis. Lai arī izskatās, ka neviens svētais mums nepalīdzēs un veselības sistēma tiešām var glābt tikai Dievs, Jāņa Stībeļa kaismīgākais fans Belēvičs nezaudē optimismu un aicina žurnālistus: esi pozitīvs. Veselības aprūpes jomā ir tik daudz labu ziņu. Cienījamie žurnālisti, lūdzu ziņojiet par labām ziņām, lai cilvēki nebaidās, un no gadījumiem, kad cilvēkam tiek sniegta palīdzība, nekad lūdzu neizpūtiet preses pīli, ka netiek sniegta palīdzība. Labprāt! Parunāsim par pozitīvo. Lai arī pērn Belēvičs papildu līdzekļus kvotu palielināšanai nesameklēja, jo tā īsti arī nemeklēja, viņš sameklēja naudu slimnīcu kredītu atmaksai, kas nozīmē, ka slimnīcas ar valsts galvojumu paņemtos kredītus atdot varēs, un daudziem no mums jāsciņā gan, ka tas neko īsti nemaina, jo slimnīca it kā ir, bet iekšā tā netiek. Varbūt arī ir labi, ka izmeklējumi nav pa brīvu pieejami un nav pieejami tādā daudzumā, kādā mēs to vēlētos. Jo, piemēram, Bībelē, ja jūs pameklēsiet sadaļā, kas loģiski, tas loģiski, es uzgāju lūk šādas nelokāmības. Kas klauvē, tam tiks atvērts, kas meklē, tas atradīs. Jo, ko es ar to gribu teikt? Vai mums maz ir vajadzīgi visi tie daudzie izmeklējumi? Jo ziniet, pat vesels cilvēks, veicot visus tos daudzos izmeklējumus, kaut ko beigās atradīs. Un tam mēs beigās visi slimi izrādīsimies. Un ko tam mēs darīsim?